Nu, sveicināti vēlreiz šajā pēdējā liecību sniegšanas dienā, lai veiksmīgs ir darba cēliens mums šeit, lai Dievi ir ar mums, lai augstākās varas šeit lieliski jūtas un izpauž caur mums savus nodomus. Savu iekārtu. Dūdieviņ, dūdieviņ, ūdeņu dūdinieks sādu to lietu. Gulgainā sūdraba dūma, kā plūdini dūmaļo rietu. Šalcošam šļakatam pārskalo liedāgu pusējā kāpās. Pāržūžo dūksnāju donī zem zieda, guļ mana melna sāpē. Dod, dieviņ, dod dūnas gaišumu vakara pēdā. Visu manu rūktumu dūkodam saišupo sprungalu pēdās. Kā tā vēlts pulgā pārplaiksna, ūdeņu savilnājā zūdot. Dūdinīk pelēkais tārtiņ, mans dūdieviņ, pagaisīs rūktums. Lai viss rūktums pagaist. Lai šis pavasars atnes mums miera un mīlestības iekārtu. Lai to. Tātad šodien, lai mūsu liecības ir vieglas un skaidras, un sākšu ar vēstījumu par to, kā ir mēģināts kriminalizēt atomu karu jau, protams, daudzus gadu desmitus. Bet joprojām tas nav izdarīts, un kodolieroči nav joprojām kriminalizēti. Un liecībā par šo varētu būtiska būt Helēnas Kaldikotas konference, kura notika drusku mazākā gadu atpakaļ Amerikas Savienotajās valstīs. Un šo konferenci var atrast internetā. Viss ir uzfilmēts video formātā. Un mani tur uzrunāja vairāki, protams, viņi visi ir izcili eksperti, kas tur sniedz liecības dažu dienu laikā, bet īpaši gribēju šodien pieminēt Ray Aikson no Reaching the Will, reachingcriticalwill.org, kā arī Mike Lovegreen prezentāciju, kurā viņš liecināja arī ar savu grāmatu, kas saucās The Deep State, par korporāciju. Slepeno valstu pārņemšanu. Kā korporācijas ir pārņēmušas valsti, viņš ir tādu liecību uzrakstījis par Amerikas valsts pārņemšanu.
un sniedza liecību Helēnas Koldikotas konferencē, kuru jūs varat skatītāji redzēt internetā. Ieguglējot Helēna Koldikot conference. Un tāpat tās Susie Snyder mājaslapa saucās don'tbankonthebomb.com, kurā ir veikta izstrādāta lieliska metode, kā atrast atombumbu finansējošās korporācijas. Viņas tur tiek atombumbas finansējušās bankas tiek tur visā globālā apmērā atmaskotas, un tad vismaz cilvēkiem it kā ir iespēja izvēlēties, kurā bankā ieguldīt līdzekļus. Bet tās joprojām nav kriminalizētas. Ja? Joprojām šīs struktūras, kas veic kodolu kara ieroču un dzīvības sistēmas iznīcinošo ieroču ražošanu, joprojām nav kriminalizētas. Jūs vienkārši kā banku klients varat izvēlēties citu banku. Bet vienalga tas ir simpātisks mehānisms, un caur to mēs arī varam uzzināt no mūsu pašu viedokļa jau kriminālās bankas. Ja? Bet Mike Löfgren, starp citu, ir zviedrs, kas strādā Amerikā un izveidojas šo grāmatu The Deep State, kas viņš apraksta, tā grāmata saucās Anatomy of the Deep State. To angliski, tas skan lieliski, jo state nozīmē gan valsts, gan stāvoklis angliski, ja? Un tas dziļā stāvokļa anatomija, jebšu valsts anatomija. Un tas ir par to, kā ir saplūdus korporācija un Amerikas Savienības valdība, ja? Kā viņi ir kļuvusi par korporāciju. Un kā šie militārie uzņēmumi vada valsti savās interesēs. Un nu šeit es varbūt tās vienkārši parādīšu, var iezumēt to, varbūt tās varēs redzēt tās mājaslapas. Un tālāk es uzreiz došos uz tieši to, kas mūs interesē visvairāk. Mūs interesē tas, kā mūsu valsts kolonizējušās Zviedru bankas, kā tās investē atomkara ieročos. Un te nu ir atrodams don'tbankonthebomb.com, ir iespējams atrast pa kontinentiem bankas, ja? Jūs varat izvēlēties savu kontinentu. Un te nu mēs tagad dosimies uz Eiropu, un tālāk Eiropā mēs dodamies uz Zviedriju. Tā lapa jau vairs nestrādā. Labi, mēģināsim vēlreiz caur citu veidu.
Tātad tagad es ieju Don't Bank on the Bomb šinī mājaslapā. Un redzēt šeit. Ir pa kontinentiem sakārtots. Ieju Eiropā. Uzmeklēju Zviedriju. Un šeit, redziet, mēs jau redzam tādu kopsavilkumu pa viņām, kuru vajag noteikti iezumēt. Var redzēt? Ko jau vienam? Tikai noliecu galdu, lai nevibrē tas tā roka. Kustināt viņu, lai divas kājas ir uz galdu. Divas no trim. Divas no trim. Jā, tad tu vari viņu visādi grozīt. Burtu tāpat neredzēs. Nu tad šitā tā vien? Neredzēs. Burtu jau nevar redzēt tāpat. Kāpēc nevar redzēt? Tu pārāk šmalki ir. Nu. Tiešām. Teiku, tagad var. Ja? Tā, nu tad es ātri pārtulkošu, ko tas ir, kas pēc tā rakstīts. Tā tad... Zviedru investīciju apkopojums. Četras Zviedru finansiālās institūcijas. Veids. Atomieroču kompāniju finansēšanu. Un tās ir Nordea, SEB, Svenska Handelsbanken un Svedbank. Un tālāk ir precīzāki apraksti, kurus mēs jau uzfilmējām. Bet, nu, jums godā tā tiesa jau tie dati ir izsūtīti bijuši un... Jūs esat to visu dzējuši. Bet tātad secinājums ir tāds, ka šīs Latvijā esošās lielākās bankas Latvijas jā, ir iesaistītas kodola kara finansēšanā. Un par to ir arī video. Atrodami. Par Don't Bank on the Bomb arī mūsu tajā mājaslapā YouTube kanālā Radioactive BSR. Šī liecība arī ir, ja? Video formātā. Tālāk būtiski šeit būtu arī parādīt to, kad mēs sadarbojamies ar mūsu liecībās tiek izmantota arī konference no Perdana for Peace Foundation. Tas ir
par Dāna Mieram fonds Malaizijā, kas bija radījis ļoti plašu zinātnisku konferenci par neleģitīmo jauno pasaules kārtību, kas iznīcina valstis, pārņemot tās ar korporācijām. Un to var atrast mājaslapā par danafopis.org un visa konference atrodas YouTube arī, ja jūs meklēsiet. Var redzēt? Un tāpat tās šeit ir criminalizewar.org organizācija, kas ir Malaizijā, kurā darbojas tiesa, kas kriminalizē vispār kara izraisītājus un kurinātājus kā tādus. Un, piemēram, par kāru Irākā tika nokriminalizēts gan George Bush, ASV prezidents, gan Tony Blair, Lielbritānijas prezidents. Viņi gan kriminalizēts individus, bet mūsu tiesa ir lēmusi kriminalizēt korporācijas kā tādas un lemt to pārorganizēšanu daudzīgās kopās. Tāds ir tas priekšlikums. Cerams, ka jūs arī pievienosieties rītā to balsot. Tāpat tās ir vērā ņemams liecība, ko sniedzis Francis Boyle par atomieroču kriminalitāti. Šeit varētu iefilmēt šo vienu lapu. Šo liecību mēs arī iepļaujam mūsu liecinieks liecībās. Un tāpat tās ļoti svarīgs šeit ir darbs, ko ir veikušas Māršalu salas, kurās tika spridzināts atombumbas. Un Māršalu salas ir kriminalizējušas gan Krieviju, gan ASV par to, ka tās turpina ražot kodolieročus. Un Māršalu salas ir izvirzījušas apsūdzību visām 9 kodolieroču nācijām, kuras nav apstādinājušas to ražošanu un uzturēšanu kara darbībai. Un to var atrast mājaslapā nuclearzero.org, kurā ir visi šie dokumenti. Šie juridiski ļoti izcili izstrādātie atomkara korporāciju kriminalizācijas apsūdzības, kuras šīs korporācijas turpina, protams, ignorēt, jo, kā mēs dzirdējām, Mike Lovegreen arī, kurš ir ASV valdībā piedalījies jau gadu desmitiem, viņš ir ziņojis, kad valsts ir korporācija pārtverta. Un tāpēc arī visas šīs atomkaru
kurinošās korporācijas nav iespējams nokriminalizēt līdz ar to, ja? It kā. Bet tagad ledus ir sakustējies, tad mēs esam īstajā laikā un vietā, un uz visas mūsu zemeslodes ir spēcīgi centieni, lai trešais pasaules karš nenotiktu un lai otrais pasaules karš beidzot beigtos. Un jāpiebilst, ka arī Austrālijas aborigēni veic ļoti spēcīgu darbību, lai kriminalizēt kodolieročus. Un tur no šiem vīriem varu pieminēt cilvēku, kuram ir vārds Tim Wright. Jāpiebilst vēl arī tas, kad Meksikā 1996. Gadā atomkarš tika kriminalizēts. Un tāpat tās ļoti būtiski, protams, ir kad kā tas viss arī ir kopā ar baznīcu un visām šīm reliģijām, kuras runā pa vienu dievu, bet dievu vārdu tur ir vismaz kādi daži tūkstoši, vai ne, uz pasaules. Un kā tur visa šeit, piemēram, ir Vatikānas jaunās pasaules kārtības ziņojums par Vatikānu jauno pasaules kārtību, kā tas viss tur tiek piedalās un kā taisni Rothschild dinastija ir iespējams radīta, ja? Un kā tas viss iet kopā, jo taču, protams, kad lielākā daļa zemes uz planētas tagad piedara baznīcai, ieskaitot, protams, vēl arī Lielbritānijas kroni, kas arī ir baznīca. Tas ir un Angļu karalienes urāna raktuvju milzīgos īpašumus. Tad viss šīs struktūras ir ļoti saistītas. Bet vai tad tas mums traucē ar Dieviņu sarunāt, ka viss šīs organizētās noziedzības sistēmas tiks pārorganizētas. Tāpēc, kad pats būtiskākais ir uzturēt dievsaziņu, un tad jau viss notiekās. Mūsu lielākā problēma ir tā, ka mūsu svētvietās atrodas baznīcas, kuras nerunā ar augstākiem gaismas spēkiem, bet gan ir saistībā ar tumsas spēkiem. Jo, kā mēs labi zinām, tad Jehova nav pamatiedzīvotāju dievs, un tas ir tas, kuru pielūdz šajās baznīcās, un priesteri ar to arī sasaista. Un baznīca arī nenostājas pret šīm kriminālajām bankām, kuras šeit ir ienākušas un pilnīgi izspiedušas ārā pamatiedzīvotāju valsti un izveidojušas šeit korporāciju. Šī baznīca ir saistīta ar šīm bankām, īstenot to darbību, un tas, ka virs mūsu galvām šeit arī robežos lidoja
Zviedru iznīcinātāju vēl pavasarī, tad, kad tika paņemta pēdējā citadele ASV offshore varā. Tas nav nekādas nejaušības. Tā ir tā trīsvienība. Militārie, bankas un baznīcas. Ja? Tas ir, jo īstenībā uz pasaules ir palikušas tikai trīs valstis. Viena no tām ir City of London, banku un finansu sistēmu valsts. Otra ir Vatikāna. Un trešā ir Kolumbija, ASV, kurā ir viss Pentagons un viss militārās atbalsta struktūras. Un pārējās visas valstis lielākā mērā ir kolonijas, tur izņemot tās, kurām uzbrūk. Ja? Un tad ir palikušas vēl tur Irāna un Ziemeļkoreja it kā. Bet tas ir viens variants, ka tās ir kolonijas, bet īstenībā ir vēl bēdīgāk, jo kolonijās tomēr ir cilvēki, kas šie oligārhi un tā tālāk, bet nu, vismaz Latvijā šeit jau ir nāves nometne. Šeit vairs nav kolonija. Šeit vairs nav vergu valsts. Šeit ir nāves nometne. Šeit rast līdzekļus pat vergi vairs nevar. Pat darba vietas priekš vergiem vairs nav. Cilvēki vienkārši mūk ārā, lai izdzīvot, lai dabūtu ārzemēs kādu ēdienu. Ja? Jo ir iznīcināta lauksaimniecība, sagrauta ražošana un liecības tās mums visas ir iekrātas un šis genocīds mums ir jāizbeidz. Un lai tas mums izdotos, vēl būtu vērts pastīties, kā tā sistēma, no, kas mums ir īsti jānokriminalizē šeit mūsu pašu valstī, lai atgūtu valsti, lai saglabātu to, kas vēl no valsts ir palicis un dotu atbalstu valsts atliekām šajā mūsu zemē, bet izkausētu mierīgi un draudzīgi tās struktūras, kas ir korporatīvas kolonizātoru kara sistēmas, kuras veic genocīdu pret mūsu tautu, ja? Un mūsu tautas un arī pret visiem Latvijas pilsoņiem, ja? Un tad tieši tāpat, kā mēs tikko runājām par tiem trīs atbalsta punktiem uz planētas, tāpat arī mums ir vajadzīgi tie trīs atbalsta punkti. Mums ir jāatgūst mūsu tikumīgā saziņa ar augstākiem spēkiem, lai mēs īstenojam dievu gribu, nevis vēlna gribu. Ja? Tāpat tās mums ir jāatgūst mūsu bankas, mūsu darba augļu apmaiņas sistēma pašu pārvaldē. Un mums ir jāatgūst, protams, arī aizsardzība, lai mēs esam aizsargāti, kamēr mēs to visu darām. Un jābeidz karot paverdzinošos karos, iznīcinot pēdējās brīvās tautas, mūsu brāļus, pamatiedzīvotājus citās zemēs. Un tādēļ vēl ir ieteikums arī apzināties to, ka mums ir mūsu rīkojumos šīs konferences ir jāuzraksta rīkojumi visos 14 vērtību varas parametros, kuros es iesaku izmantot baltu saules modeli, jo tajā ir aptvērtas visas šīs 14 staru funkcijas, kuras visas īstenojot iestājas brīnišķīgi labklājība, un to visu var īstenot pilnīgi vienlaicīgi, sistēmiski,
Nevis tur izdarīsim pa priekšu vienu, pēc tam otru, pēc tam trešo, bet nē, visus uzreiz var pareizi ielikt. Un uzreiz jau īstenībā pēc tāda mēneša varētu jau būt laba iekārta, ja to sistēmiski dara. Un speciālisti arī nav vajadzīgi nemaz tik daudz, kas to varētu izdarīt. Pietiek ar apmēram 200 cilvēkiem, kuri mērķiecīgi izpilda un īsteno un izveido struktūras, kuras ir saskaņā ar mūsu zemes valsts nosaukumu. Tātad, ķersimies pie tā, kas tad ir Latvijas Republika. Jo Latvijas Republika tika nodibināta, kā mēs zinām, 18. novembrī. Un uznāca augšā. Nu varam var nostādināt viņu. Sāksim jaunu sekvenci. Cīvoši ilgi, ne tik ilgi, saules mūžu nedzīvošu, ūdentiņi, akmentiņis, tie dzīvos saules mūžu, tavu laipas mestas, bērnu bērni laipotāji, tavu birniņi laipojati, ka pietika, mūžiņam, tā bērniņi laipojati, ka pietika mūžiņam. Nesmieklāmi es atnācu, nesmējāti jūs ļautiņi, es atnācu, oguntiņu basajāmi kājiņām. Es atnācu oguntiņu basajāmi kājiņām. Nenabāgu birniņš biju, ne ar roku klausījosi, pati maizes griezējiņa, citam rīkās devējiņa, patim klaipu griezējiņa, citiem rīkās devējiņa. Dzīvoši ilgi, ne tik ilgi, saules mūžu nedzīvosim. Ūdentiņis, akmentiņis, tie dzīvos saules mūžu. Ūdentiņis, akmentiņis, tauta dzīvos saules mūs.
lai top. Un tagad ķersimies pie jautājuma par mūsu pašu varu, par mūsu pamatiedzīvotāju deklarācijām un par to, kā tas lieliski var sakārtot gan mūsu zemi, gan mūsu Baltijas jūras reģionu, gan arī visu pasauli. Un tie dokumenti, kurus mēs jau, kā jau jūs cienījumie tiesneši, esam pieņēmuši, viņi ir atrodami mājaslapā labie.lv un viņi ir iesniegti visām Latvijas Republikas, vai tā ir valsts vai korporācija, vienalga visām pamatstruktūrām. Tās ir saņēmušas un ir informētas, bet līdz ar to, kad kompetentu atbildi mēs neesam guvuši, šis ir piemēri šiem dokumentiem. Un jāteic tā, ka kompetenta atbildi mēs neesam saņēmuši no valsts vai iepšu korporācijas struktūrām. Bet vismaz paši savu kārtību mēs esam restaurējuši. Un tagad mums ir šīs septiņas deklarācijas un cerams rītā pieņemsim arī astoto. Un ir arī izveidota ķoniņu sistēma un ķoniņu skola strādā un darbojas un ķoniņi izglītojas, lai varētu zināt precīzi, kā restaurēt tautas varu un padarīt to labāku, kā jebkad tā ir bijusi. Un tad nu arī gribu jums pastāstīt, cienījumā tiesa, kāda ir šī situācija, kā mēs esam, kā Latviešu biedrība un es, Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāju ķoniņiene, kā esam veduši saraksti ar varas struktūrām, un pastāstīt to arī klausītājiem visā pasaulē. Un tātad, pirmām kārtām mums izdevās pārtulkot, panākt, ka Valsts valodas centrs pārtulkoja pamatiedzīvotāju deklarāciju. Un ANO 2007. Gada deklarācija par pamatiedzīvotāju tiesībām. Un pēc tam Latviešu biedrības, Latviešu goda tiesa arī lēma vairākās tiesās deklarācijas, kurās ir rīkojumi, jebšu tikumi, precīzi noformulēti, kā pamatiedzīvotājiem dzīvot šeit, savu senču teritorijā, un kādi ir šie tikumi un pamatiedzīvotāju goda tiesas likumi, pēc kuriem pamatiedzīvotāji dzīvo šeit. Un viņus visus var atrast labie.lv mājaslapā. Tālāk notika tas, kad mēs arī sazinājāmies nepārtraukti ar Saimu, ministru kabinetu, ar prezidentiem, nu jau diviem, un arī ar vairākiem ministru kabinetiem, nu jau. Bet atbildes bija visnotaļ nekompetentes. Piemēram, viena atbilde no ministra kabineta, straujums ministra kabinets atbildēja, kad
viņi ir saņēmuši šeit ir šī atbildīte, ka viņi saņēmuši šo iesniegumu par iedzīvotāju pamattiesībām, kas absolūti neatbilst pašam jautājumam, jau jautājumu būtībai, ja? Neskatoties uz to, kad pamatiedzīvotāju tiesības Latvija ir ANO sēdē pat parakstījusi deklarāciju par pamatiedzīvotāju tiesībām, viņi vispār pat nezin, par ko ir runa, ja? Tik nekompetenta valdība. Un pat neprot izteikties precīzi, lai varētu vispār redzēt, ka viņi sapratuši, par ko gāja runa. Tāpat tās šeit ir tālāk mēs arī iesniedzām būtiskākais šeit nu bija tas, ka mēs iesniedzām kamēr Latvija skaitījās prezidējošā valsts Eiropas Savienība prezidējošā valsts, tikmēr mēs arī iesniedzām viņiem rīkojumu no pamatiedzīvotāju varas struktūrām par to, lai Latvijas pamatiedzīvotāju deklarācijas tiktu izplatītas visā Eiropas Savienībā, visām ministrijām, lai pamatiedzīvotāji citās Eiropas Savienības valstīs varētu iedvesmoties un sakārtot arī savā zemē šīs pamatiedzīvotāju tiesības. Uz ko mēs saņēmām ārlietu ministrijas ļoti, ļoti šokējošu atbildi. Izrādās, ka viņi netaisās mūsu rīkojumus viņiem nosūtīt tālāk uz citām ministrijām Eiropas Savienībā, neskatoties uz to, kad viņi taču bija prezidējošā valsts. Un kāda tad ir jēga prezidējošai būtībai? Un tāpat saņēmām arī atbildi no tieslietu ministrijas, kura pierādīja savu nekompetenci šajos jautājumos. Un arī no Saimes, kur vienkārši viņi informē, ka visiem ir nodots zināšanai. Var cikot, zināšanai ir nodots un viņiem vajadzētu tā kā zināt. Bet pilnīgi nekas nav sistēmiski pārvērsts no mūsu uztveres un pamatiedzīvotāju tiesības šeit Latvijas teritorijā nav sakārtotas. Par to liecina genocīds, kas notiek caur visām varas struktūrām, kurām es vēl piegriezīšos. Bet tālāk, kas notika tas, kad mēs esam arī sazinājušies ar Latvijas banku, kas ir Centrālbanka, un ir iesniegta mūsu pamatiedzīvotāju restaurētā koka vērtspapīru zīme, ar visu pavadzīmi, kura izskatījās apmēram šādi. Jūs varat atrast mājaslapā labie.lv precīzu PDF failu ar visu iesniegumu un ieskanēto īriņu. Un pieprasījām, lai Centrālbanka konvertē šo mūsu pamatiedzīvotāju pārskaitījumu uz eiro, jo tādas nu, ir Centrālbankas funkcijas, ka viņai ir jākonvertē šie vekseļi. Bet arī tur mēs saņemām nekompetentu atbildi un izrādījās, kad saņemot visas šīs atbildes, kļuva pilnīgi skaidrs, kad šeit nav valsts, bet ir korporācija. Jo pēc lietas būtības neviens nebija ieinteresēts vispār sazināties ar pamatiedzīvotājiem un noskaidrot, kas tad īsti te notiek un kādas ir šis redzējums un ko pamatiedzīvotājiem vajag un kā lietas attīstīt. Pamatiedzīvotāji interesēs kļuva pilnīgi skaidrs, ka pamatiedzīvotāji joprojām tiek ignorēti, kas ir nāves metodika, kad izliekās, it kā mūs vispār nebūtu, ja? Un tā tas jau notiek
ilgi. Un tas vairs nav pieļaujums. Un tātad runa iet par to, kad mēs restaurējam Latvijas Republiku valsti. Un kas tad tas īsti ir? Un kā atšķirt valsti no korporācijas? Un te nu atkal ir jāizmanto parametri, ja? Tas, ko, ja mēs paskatāmies uz brīvvalsts laikā Latvijas Republiku, tad tur ir līdzīgas varas institūcijas, izpildu institūcijas bet viņu statūti un būtība ir pilnīgi cita nekā šai struktūrai, kas sauc jau par Latvijas Republiku šeit un šodien, ja? Un pēdējos 25 gadus. Ja zinātniski pēc būtības pārbaud šī struktūru darbību, tad ir pilnīgi skaidrs, ka tā nav Latvijas Republika, kurā mēs šobrīd dzīvojam. Un būtu pilnīgi pamatoti šo zīmolu pieprasīt viņai konfiscēt, jo viņa nepilda Latvijas Republikas būtību. Ja? Un to var ļoti vienkārši ieraudzīt, kaut vai paskatoties uz to. Jo tas, kas ir noticis, tas ir unidroids.org. Tātautiskais institūts privāto tiesību unifikācijā. Šeit ir ieviesa savu kārtību, kurā viss notiek pēc viņu plāna. Ja? Bet tātad apstādien lūdzu. Un esam ļoti daudz spēku patērējuši, mēģinot sazināties ar patreizējo Latvijas Republikas institūciju, kura šo Latvijas Republikas zīmogu tātad nes. Un priekš tā būtiskākās organizācijas, kurām ir jāatbilst šīs Republikas zīmolam, tātad Latvijas Republika, tā bija brīvvalsts laikā, lai viņi varētu būt Latvijas Republikas brīvvalsts laikā, Latvijas Republikas pēctece, ja? Ir tātad Centrālbanka, Zemesbanka un Komercbankas un krājaizdevu sabiedrības un tiesu sistēma un sabiedriskās struktūras, ja? Un garīgās struktūras un militārā struktūra. Un ja mēs paskatāmies, kas notiek ar Latvijas banku, tad Latvijas banku par 18. gada Republikas pēcteci pasludināja 92. gadā martā. Un uzreiz un atjaunoja visas tās struktūras teorētiski uz papīru. Un izmantoja, protams, esošās PSRS struktūras un atjaunoja kādu pussimtu Latvijas banku kantoru.
Bet uzreiz pēc dažiem mēnešiem pieņēma likumu, kas to realitāti izmainīja. Un tas nevar atrast izslēdz ārā. Un tad laikā tika nodibināta Latvijas Universālā banka 93. Gada septembrī, apvienojot pēc Latvijas bankas reorganizācijas neprivatizētās nodaļas. 21 dažādu profilu vairākas banku atsevišķās nodaļas. Un izveidot tika Latvijas Unibanka, kura kļuva par vadošo komercbanku šeit. Jā, un tā arī kļuva par lielāko Latvijas banku un ļoti ienesīgu banku, bet 94. Gada jūlijā viņa tika nodota privatizācijas aģentūras valdījumā un 95. Gadā kļuva par privātu akciju sabiedrību. Un puse akciju piederēja privātam kapitālam, puse valstī. Un no 96. Gada janvāra Latvijas Unibankas akcijas sāka kotēt Rīgas fondu birža. Un tajā pat gadā par bankas akciju īpašniekiem kļūst Eiropas rekonstrukcijas un attīstības banka un Swedbank International AB. Un sāk izlaist Unibankas eiro obligācijas, 30 miljonu US dolāru vērtībā. Un Eiropas un Azijas investīciju fondi pērk šīs obligācijas. Un 97. Gadā akcijas sāk kotēt Eiropas nozīmīgākajā vērtspapīra tirgu Londonas biržā. Un pēc tam Latvijas Unibanka tiek pārpirkta. Un tādā veidā ir tiešām redzams, kā tā Latvijas valsts pamatstruktūra pārvēršas par korporāciju. Ja? Un tātad Latvijas Komercbanku asociācijas apkopotie dati uzrāda, ka banku sektors Latvijā pērn, tas ir pagājušajā gadā strādājis ar kopumā 415 miljonu eiro peļņu, un tas ir pat 34% vairāk nekā 14. Gada planošākās bankas. Tātad planošākās bankas 2015. Gadā bija Swedbanka, Rietumbanka un ABLV banka. Unibanku tātad pārpirka Zviedri. Un tā kļuva pa sebi banku. To pašu banku, kuru, kā mēs zinām, veic šīs atomieroču. Finansēšanu, ja? Tātad kopš 2008. Gada 7. aprīļa banka darbojas ar SEB bankas vārdu, savukārt meitas uzņēmumi kā SEB Wealth Management, SEB dzīvības apdrošināšanas, SEB leasings un SEB
atklātais pensiju fonds. Un tas bija 1999. Gada janvārī, kad SEB būtiski nostiprinājās Latvijas Unibankas akcionāru sastāvā. Un tas bija 98. Gadā, kad Latvijas Unibanka izvēlējās it kā sadarboties ar SEB. Bet un par šiem gadiem šīs bankas ir sapelnījušas miljārdus, ja? Kuras miljārdus, kuri pienācās īstenībā mūsu valsts attīstībai, nevis viņiem bija jāizpļūst uz ārzemēm, ja? Un tas ir tieši tāpēc, ka nav izveidotas valsts komercbankas, kuras peļņu iegulda šeit, ja? Un tieši tāpēc arī ir izbraukuši mūsu baliliņu un šeit notiek genocīds. Vienīgi Latvijas Pasta banka vēl ir it kā valsts. Un arī tā nopelnīja 4 miljonus eiro pagājušajā gadā. Un kam pieder bankas Latvijā? Šeit ir diezgan vecs apkopojums. Šeit ir apmēram 5 gadus vecs dokuments, kur es tikai ieskicējot, nevis faktus liecinot. Varu parādīt, kā tas toreiz bija. Redzēk, sakot, tas ir 3 gadus vecs. Nu, redziet, es pat nokļūdījos runājot par sevi. Pasta banka nepieder valstī, ja? Un Nordijā pieder Sampo, kas ir ļoti interesanti. Sampo nozīmē, tas ir somu pagānu dievs, kas no nekā rada ēdienu. Sāli, zeltu, un šeit redz, kā tiek izmantotas senču dievestības, lai varētu izkrāpt pēdējos resursus un ekspropriēt. Jā, un nu, tā tas nedrīkst notikt. Šitas viens viss tikai apliecina to, ka tās nav mūsu bankas neatbilst kategorijai, ka tās ir valsts. Un būtiskākā okupācijas iestāde ir Centrālbanka, kura ļoti melīgi saucās Latvijas banka,
Tā ir pakļauta tikai un vienīgi starptautiskā valūtas fonda īpašniekiem un Federālo rezervu bankas īpašniekiem, privātām dzimtām, ārzemnieku dzimtām. Un tās īsteno šeit savu korporāciju darba tirgu. Šeit notiek tas, ko šīs dzimtas, šīs ārzemnieku dzimtas ir iecerējušas, lai šeit notiktu. Un mums nav pašiem sava darba augļa apmaiņas līdzekļa šajā teritorijā, tāpēc, ka šeit vairs nav arī valsts. Un kas vēl ir būtiski, tas ir tas, kad šīs ārzemnieku bankas, kas pieder ārzemniekiem, šeit īsteno arī pašvaldību administratīvās sistēmas struktūru izveidi. Un arī pašvaldības un policija saņem tādu izglītību, kādu šīs ārzemnieku īpašnieku grupas vēlas. Un šeit notiek genocīds, tāpēc, ka tā šie banku īpašnieki ir iecerējuši. Un tas viņiem nes labu peļņu tagad, bet galvenais tas nes viņiem visus šos resursus, kas tiek ekspropriēti no pamatiedzīvotājiem un pilsoņiem Latvijas, iekšā viņu milzīgajā banku korporācijā. Kura vēl piedevām finansē atombumus, ja? Nu, ļoti, ļoti spēcīgs struktūras. Un pašvaldības arī caur Sorosa fonda projektiem ir izveidot pašvaldību administrāciju kursu, visa sistēmu, kā veidot pašvaldību darbu. Un diemžēl pašvaldības šobrīd ir šīs nāves nometnes korporācijas atsars. Es tikko biju pašvaldībā, mēģinot kārtot tur lietas, un interesanti bija tas, ka pašvaldības plauktājs ieraudzīja ļoti skanīga nosaukuma grāmatu, kuras uzreiz paķēru rokās, kuras rakstījis Māris Pūķis, pašu valdība. Latvijas pašvaldība pieredze, idejas un nākotnes redzējums. Tā ir 2010. Gadā izdota grāmata, kura man ļoti iepriecināja, ka es varēju tādu uzreiz ieraudzīt, jo es taisni gatavojos sniegt jums liecību par to, kā pašvaldībām mums nav izdevies rast kopīgu valodu. Un tur arī ļoti labi varēja saprast, kāpēc, jo šo pašu valdību interpretējumu ir vai šo grāmatu ir finansējis neviens cits kā Svedbanka. Šeit jūs varat redzēt, kas viņu ir it kā pamatiedzīvotājs Māris Mančinskis, bet nu tas ir Svedbankas Latvijas valdes priekšsēdētājs, kas ir paraksta šo izdošanu, un viņi šo materiālu ir kontrolējuši, jā. Redziet, kāds skaists vīrietis, pamatiedzīvotājs, bet nu, viņš ir pieņemts darbā kā algotnes šajā ārzemju korporācijā un pilda viņu plānus. Un tāpat tās uzmanību jāpievērš ir
tam, kas ka jau mums labi pazīstamais Andris Jaunslēnis tur ir uzrakstījis priekšvārdu un ļoti interesanti, protams, tur ir redzēt ka tur ir ļoti jauki aprakstīts visas problēmas arī, protams, kādas pašvaldībām ir par milzīgo cilvēku aizbraukšanu, par trūkumu, par ļoti zinātniskas analīzes, apkopojumi, vērtīgi. Noteikti tur ir projektus taisījuši zinātnieki no zinātņu akadēmijas, kas šos visus materiālus viņiem gatavoja, ja? Bet administratīvā struktūra ir pielāgota pilnīgi un absolūti banku peļņas vajadzībām. Un lai viņi varētu pārņemt šos īpašumus, ja? Tāpēc tās puspatiesības, kas tajā grāmatā ir sarakstītas, ir ļoti lielisks piemērs tam, kā mūsu talantīgākie zinātnieki un vadītāji karjeru veidā tiek pārpirkti veikt genocīdu pret pašu tautu. Un tas ir notiek šobrīd un šeit. Un cilvēki mēdz teikt, nu, bet viņa taču iet uz darbu, nu, viņam taču jābaro ģimeni, ja? Un tā tas ir, viņi vienīgi arī vairojās, viņiem vienīgiem vēl bērni dzimst, jo ir kur palikt. Bet mēs nevaram vairs tā turpināt un nevar vairs iet un uz korporācijām strādāt, ja? Tāpēc, kad vairs laika nav vienkārši. Vienkārši jau ir tas karš šeit uz sliekšņa, jau arī nāk imigrantu ordas, un vai nu mēs tagad atgūsim šeit tautvaldību un pamatiedzīvotāju iekārtu un sāks tiešām šeit dzimt mūsu bērni un mūsu senču dzimtas plauks. Vai arī, kā jau amerikānis politiķis Trumps iecerējis, saliks mūs visus kādos 500 Boeingos un aizvedīs uz Āfriku, ja mēs te niķosimies daudz. Un šeit atvedīs afrikāņus, lai šeit var mierīgi darīt tā, kā šie iecerējuši. Tas viņiem ātri notiks, nemaz nedomājiet, ka tas būs pārāk sarežģīti. Tāpēc lūdzu mostieties, ja? Un mums ir jādzīvo savu senču tikumos un jāveido sava finansiālā sistēma, kura nav atomkara iekārtu sastāvā, kur pārvaldām mēs paši, kā Latvijas republikā tas viss bija jau sakārtots pēc šiem materiāliem, kurus jau iepriekšējās liecībās es esmu jums rādījusi attiecībā uz brīvvalsts laika struktūru rekonstruēšanu un uzlabošanu. Un jā, tā kā tas ir ļoti skaisti pasākumi arī it kā mūsu senču dziesmas, mūsu dziesmu svētki, mūsu deju svētki. Nu, tie ir tik sakrāli dievišķi, ka tādu pasaulē vairs nav. Un mēs esam tā tauta, kas glabā šo sankultūru. Un mūsu dievsaziņa notiek mūsu dziesmās. Bet kā mēs izmantojam šo līniju, kad mēs viņu to toni iegūstam, kad mēs esam saiknē ar dieviem? Vai mēs īstenojam šīs vērtību varas mehānismu sastāvdaļas? Vai mēs tajā tonī lūdzam Dievam pareizās lietas? Tas ir tā kā tajā pasakā ar zelta ziltiņu. Vai mēs zinām, ko paprasīt, kad mēs esam saslēgušies ar augstākiem spēkiem? Un te nu es ceru, ka mēs šajos rīkojumos, ko mēs pieņemsim, būsim paprasījuši pareizās lietas un ka beidzot varēs iestāties pamatiedzīvotāju varas iekārta.
Un tāpat tās, kā mūsu senči stāstīja par šiem milžiem, kuri stāv uz māla kājām, tās ir tās korporācijas, kuras mēs nokriminalizējam šeit, šajā mūsu Baltijas jūras reģiona tiesā, pamatiedzīvotāju tiesā. Un līdz ar to būsim izsituši šiem milžiem tās kājas un varēs tie izjukt un kļūt par lieliskiem rūķiem, kas varēs sakārtot mūsu tēva zemi. Un kopā mēs izveidosim brīnišķīgu dzīvošanu šeit un visā Baltijas jūras reģionā. Lai mums izdodās! Lai top!